Čau! Šis būs video visiem tiem, kuri man prasa, kā lietot Deusu. Ko dara iestatījumi, jo man ir apnicis vienmēr vienu to pašu atkārtot, tāpēc es sūtīšu šo video. Un es vēl beigās pastāstīšu par tām stereo austiņām Deus jaunajām. Nu, es tur jau, protams, neko daudz vēl nesaprotu pats, bet ideju es saprotu. Un kamēr sasniedzis, nevar jau īsti tā notestēt. To jau reāli tikai jutīs. Tā kā tā, nu davai sākam. Ieslēdzam Deusu, mūsu pirmo programmu General. Mēs ar Alisi liekam uz sensitīvu. Ko mēs liekam klāt? Mēs ņemam nost diskrimināciju, jo mēs negribam, lai Deus šķiro mūsu vietā rokamos un nerokamos signālus. Tad IEM eksperta modē mēs gribam dzirdēt pilnīgi visu. Attiecīgi full tones nozīmē, ka katram, formiņai, sūdiņam, metāliņam būs savādāks nedaudz signāls. Protams, tur vajag nedaudz, kā Nikita saka, muzikālo dzirdi, ja? Bet, kaut kā esam piešāvušies ar šitādu režīmu staigāt. Es te neiedziļināšos pārējos mēs nemainam. Tad diskrims, diskrims ir šitas. Sensitivity, es tā baigi nemainu. Pa lielam Deusam viņš nav tik būtisks. Deusam, sensitivity, pa lielam 90-93. Viņu, reti kad vajag. Viņu pa lielam nevajag aiztikt, viņš vienkārši tā stāv. Var viņu griezt augstāk uz 99, bet tad sāk parādīties gļučinie signāli. Ļoti atkarīgs no vietas. Tad, šitas pa otro karu es lieku vismaz 14. Alis, man liekas, 24 pa otro iet. Un pa monētām, 40, pa lielam 40. Šķirba tāda, jo lielākus mērķus meklē, jo mazāks ir jāliek. Attiecīgi, ja tu meklē mazus mērķus, tad jāliek 40. Kas vēl air un volumus neinteresē, tas ir, ja tu lieto diskrimu, tas ir fonējums dzelžiem. Un pats svarīgākais ir šitas reaktivity. Pa otro kāru es lieku šitā, jo te uzreiz ir dziļums, un otrā karā, kas, kā parasti, tur bieži vien īstenībā ir dziļis, arī pa pirmo. Tur jāskatās, kāda vieta ir. Piemēram, ja ir musars, ja ir kaut kas baigi tāds, visu laiku burkšķi, tad, protams, ir jāceļ augšā. Bet, ja signālu ir maz, tad mierīgi var dot virsū ar viennieku. Pa monētām, pa lauku, kad tu lāpstas dziļumā jāmeklē cerenes, tur, protams, var staigāt ar 2,5. Ja ir baigais musars, tad ir vairāk. Attiecīgi, jo lielāks šitas skaitlis, jo mazāks dziļums. Bet, jo mazāks šitas skaitlis, tu vari nedzirdēt to krāsaino. Es pēc brīža parādīšu. Tad, audio response, tas ir vēl svarīgs īstenībā. Pa otro kariņu, es mīlu likt 2, pa monētām 4, retos gadījumos 5. Tas nozīmē to, cik maz sūds, cik skaļi pīkst. Attiecīgi, ja tev būs 5 audio response, tev monēta pīkstēs tāpat kā konzervbuņģu, vai arī, ja tev būs 1, tad tu, principā, monēta tev pīkstēs, es nezinu, kā podziņa varbūt, tā neizteikti, Attiecīgi, ja tu tos mazos sūdzis, tādus pepešus negribi baigi klausīties, tad tev jāliek mazāki. Tas arī pa lielam viss. Tas ir tā, kā mēs staigājam. Tūlīt parādīšu varbūt kaut kādus mazos testiņus, kas maina. Tā pats svarīgākais ir reaktivity, manuprāt, ko es esmu nolicis. Cēreni un 2 naglas, ja mēs tā. Tāds nekāds signāls. Un tie, kas staigā uz šitām skaņām dzird, tas pļurk ir dzelzis. Protams, ja mēs tām lēnāk novicinam, es jau dzirdu, ka tas ir rokams signāls, bet tā uz ātro viņš var, to var paiet garām. Ja mēs, piemēram, uzliekam reaktivity 3, mēs uzreiz dzirdam, arī ātri kustinot, ka tas skan. Bet savukārt, ja mēs labi uzliekam uz 4 ātri reaktivity, mēs šeit kaut kur sākam dzirdēt, Tūlīt paņemsim, uzliksim 1. Un dziļums ir lielāks uzreiz. Tur tas storijas ir, ir jāizvēlās, vai ir tāds lauks ar musaru, vai ir tīrs lauks, ka var ar viennieku staigāt. Jo ar šito var paiet arī garām. Tad audio response, paņemsim 1. Cerene,
Tā kaut kā. Nu, tādā dziļumā baigi dzirdēt nevar, jā. Paņemsim, uzliksim uz 5. Uzreiz ir skaļāk. Grūtāk paiet garām ir. Skaļāk pīkst. Vot, tur tas storijas, bet savukārt atkal, ja ir kaut kādi koncerti, buņģis un tādas sūdi, tad tas 5, tur vienkārši viss baro un tas vairs nav izturams. Un tas arī viss pa lielam. Vēl ir viens lifehacks, piemēram, jūs detektoru saldējumu aizbraucat, jums kaut ko sāk gļučīt, vai arī, piemēram, kaut kur gar elektriskiem govju ganiem staigājat. Pirmkārt, var paprovēt uztaisīt šito automātisko piekuriģēšanu, bet pēc manas pieredzes viņš īsti nekad nestrādā, viņš ir sūds. Tas, ko es ieteiktu darīt, ir tā, kur tā frekvence palika. Frekvencija max, expert modes, shifts, manuāli viņš shiftot. Un klausīties, kurā brīdī paliek mazāk traucējumi. Bieži vien pat ir jāmaina uz lauka, vienā pusē ir tā, otrā pusē ir tā. Tas ir, ja, piemēram, zem elektrolīnijām grib staigāt, tad šitas noteikti ir noderīgs lietas, jo savādāk būs sūdi. Vēl, es nezinu, godīgi sakot, es viņu nelietoju. Mēs agrāk lietoju, bet es sapratu, ka laikam tam nav jēga īsti. Šitā te balansēšana. Mēs turam podziņu un balansējam to grunti. Vai pa to balansēšanu, es nezinu, es viņu pēdējā laikā neizmantoju, jo man liekas, ka baigā jēga nav. Kaut kā, nezinu, neesmu pamanījis. Pirmajam devusam, pirmam viņš tur kaut ko deva, otrajam, varat man oponēt, bet man liekas, ka tas ir diezgan bezjēdzīgs pasākums. Tā kā tā, labi, pastīsimies, kas ir parādīšu jaunos stereo prikals. Austiņas paņēmu, tās jaunās stereo. Es sākumā domāju, kaut kāds sakars, kā man vajag stereo? Ko tas dod? Bet suns ir aprakts tajā visā, ka ne jau tur tas stereo ir galvenais. Joks ir tāds, ka uz vienas austiņas tev ir viens detektors, uz otras austiņas tev ir 2 detektori. Attiecīgi tā spole 2 dažādos režīmos dod signālu. Tūlīt mēs paprovēsim patestēt, es nezinu, vai dzirdēs te. Multiprocessingā. Labi, uzliksim sākumā. Nemainīsim. Uzliksim General programmu. Discrims, Silencers, te viss, bet pa defaulto iesim. Šitas ir tas jaunais, Ieliksim viņu on. Es tā sapratu, ka Morph 1 un Morph 2 ir vairāk, lai noteiktu objekta dziļumu. Attiecīgi tev uz otras austiņas ir indikators, cik viņš dziļi ir tas objekts. Es nemainīšu tos iestījumus, kur ir sensitivity ir uz 1,95, uz otras 80. Tas nozīmē, ka no augšas skanēs tikai viena austiņa šajā gadījumā. Bet tuvāk pieliekot sāks skanēt arī otra austiņa. Tas nozīmē, ka tas būs indikators, ka tas targets nav, ka mērķis nav dziļi. Paprovēsim, kur es varu izslēgt to vienu ārā. Tagad skan šitā. Es izslēgšu ārā to morfingu. Un nav tas, tā tur skaņa vairs nav. Viņš nedod indikāciju. Protams, tas signāls paliek skaļāks tāpatās. Bet tas morfs nenotiek. Godīgi sakot, šobrīd liekas, ka baigā jēga no tā nav. Bet to reālos apstākļos mēs paprovēsim. To Morph 2, principā tas pats, es dabūju pats uzlūkt austiņas, lai dzirdētu to visu, nezinu, vai dzirdēs ar mobīlo. Šeit ir viens kanāls strādā, un kaut kur šeit sāk strādāt otrs. Viņš tāds tā kā vibro, kas te pa gruzavīkiem braukā? Tāds tā kā vibrēšanas, tāda skaņa sākās. Par tiem morfiem es vairāk neko nevaru baigi pateikt. Es pats nezinu, es tur internetā uz ātru atradu un palasīju. Bet kā tas strādās, to mēs redzēsim, kad sniegs nokusīs. Tad kas ir nākamais? Nākamais ir dual reactivity. Kas nozīmē, ka uz vienas austiņas ir lielāks ātrums, bet uz otras var likt mazāku.
Tā, paga, kur tam mums sanāk? O, te uz vienas ir reku 4 reaktivity, ja? Uz otras ir 1,5. Šeit skan abas austiņas. Un šeit skan, sanāk, viena, kurā ir tas dziļais reaktivity, ja? Viņai nav diskrims. Tas ir austiņa tikai, lai dzirdētu, cik, ka tur kaut kas ir apakšā. Bet diskrims viņai nav. Iespējams, ka tur kaut ko var uzkrutīt. Bet es nezinu, gan jau, ka var. Labi, idejiski tā, galvenā fiška ir tāda, ka uz vienas austiņas var staigāt ar dziļajiem iestatījumiem, bet uz otras austiņas tev skanēs, var sijāt sīkums, un tas galvenais pluss. Man liekas, ka šitas jau ir noderīgāk tieši manām vajadzībām, ka var kombinēt lietas. Tā, un pēdējais, kas tur nāk jauns, dualaksis. Es godīgi nesaprotu, ar ko viņš atšķirās no iepriekšējā. Idejas, ka te ir tas pats, bet viņš kaut kādas citas skaņas bišķiņi ir. Te principā tas pats ir, bet es nezinu. Kurš es nezinu, ar ko viņš atšķirās tie pēdējie. ChatGPT teica, ka pēdējais no priekšpēdējā atšķirās, ka pēdējai programmai var labāk saprast formu. Bet vai tā nav diršana, to es nezinu. Tā kā tā, tas austiņa ieskats, protams, tāds jēls, bet es domāju, kad brauks pirmie izbraucieni, tad es jau pastāstīšu vairāk kaut ko. Tā, es nezinu, es jau te plānoju kaut kur braukt, bet kā nekūst, tā nekūst nost. Bet, mēģinās kaut kur aizbraukt. Tā kā tā, labi, tad jau cerams tiekās kaut kādā rakšanā. Jā, davai, čau!